Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas cik gadu glābi vairākus desmitus cilvēku, kuri apmaldījušies mežā vai arī kādu citu iemeslu dēļ netiek no tā ārā. Dažkārt cilvēki mežā tiek meklēti arī ar drona palīdzību. Vēl pavisam nesen Valmieras novadā kāds vīrietis meklēts divas dienas. Meklēšanā iesaistījās 130 cilvēku, gan no zemesardzes, gan arī brīvprātīgie. Vairāk stāsta Miks Kuncevičs. Viens no pēdējiem gadījumiem, kad nācās izmantot dronu, notika 7. augustā, kad meklēja vīrieti, kurš bijis ar veselības problēmām. Divu dienu meklējumi beidzās laimīgi. Vīrieti novārguši, bet pie samaņas atrada purvā guļot sūnās. Sākumā izsūtīja Maselets autocisternu, un cik sapratu cilvēks jau mežā bija atraduši civiliedzīvotāji, un bija nepieciešama otrā autocisterna no Rūjienas puses. Lai palīdzētu iznest ārā cilvēku no meža, jo bija aptuvenais attālums kā 2 km. Nomaldījušies un purvā iestiguši cilvēki nav retums valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas ikdienā. Tas bija tāda situācija jau gadus atpakaļ, kur cilvēks sākumā pienāca pieteikums, ka cilvēks netiek ārā no meža. Sazinoties ar cilvēku, viņš mācēja nosaukt tā kā apdzīvotas vietas puses, un tad nebija skaidrs, kas tad viņam neļauj izkļūt no tā meža. Tad konstatējām, sarunas gaitā konstatējām, ka viņš slīkst purvā, jo to viņš sākumā bija aizmirsis pieminēt. Un šādās situācijās tieši drona palīdzība vajadzīga arvien biežāk. Viņam ir gan skaņas signāli, mēs varam pacelties gaisā un skaņu piesaistīt. Uzmanību tā cilvēka, kas ir apmaldies, viņam ir termokamera, kā jau es teicu, ar kuru mēs redzam vadības pultī siltumu sensors lejā, kas ir, vai tie ir dzīvnieki, vai tas ir cilvēks, mēs to visu redzam. Šogad saņemti 27 izsaukumi par cilvēkiem, kuri nomaldījušas. Cits gads šis skaits bijis lielāks, un tas saistīts ar to, ka mežos šogad nav tik daudz sēņu un ogu. Un iepriekšējos gados tie ir bijuši pie 70, pie 80 notikumiem, un tas, ko mēs redzam, šie izsaukumi ir, un viņi ļoti, viņu skaits ietekmēs no tā, kāda ir laikapstākļi. Dodoties mežā, ir svarīgi informēt piederīgos, uzvilkt košas krāsas apģērbu un atpūšoties. Svarīgi arī padomāt, ko ņemt līdz groziņā. Tas būtu kaut kāds snikerīts, kaut kas ēdams, lai enerģija tā teikt būtu dzeramais ūdens, uzlādēt mobilo telefonu, nenākt par sliktu arī kaut kādu mazā aptieciņu, ja jums ir kaut kādas veselības problēmas. Ugunsdzēsēji savā pieredzē atminās arī dažāds interesants gadījums, kas saistīti ar cilvēku meklēšanu. Ir bijis mums interesants gadījums. Pāris gadiem trikādas pusē bija apmaldījusies sieviete, ja? Mežā, un tad mēs viņu atradām jakā, jo viņa bija drēbes aizdedzinājusi, lai uz vakarā varētu sasildīties. Un tad mēs tādu pusplikiņu viņu arī atradām, bet atradām, un viss bija kārtībā sievieti. Lūdzu sekot dronam! Lūdzu sekot dronam! Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.